Re, viss ēters ir te! Rīgas pasažieru ostā vakar vakarā svinīgi sagaidīts 10 miljonais pasažieris. Tā ir kāda sieviete no Bavārijas, kura Baltijas jūras kruīzā devusies ar vīru un dēlu, un Rīgā ieradās ar kuģi Costa Fascinosa. Jāteica, ka šosezon Rīgas ostā varētu pienākt rekordliels kruīzu kuģu skaits, proti vairāk nekā 100. Gan par pasažieru pārvadājumu attīstību, arī par vakardienas ceremoniju. Tā var teikt, mēs veicāsim Rīgas brīvostas pārvaldniekam Ansim Zeltiņam. Esam pašlaik sazinājušies. Labrīt! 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 10 miljoni pasažieru. Atgādināt, kāds ir tas laika periods, kurā šis skaits ir nomērīts, un tad cik tad daudz uzmanības vakar veltījāt gan šim faktam, gan pasažierim arī? Īstenībā no 2000. Gada jāsaka, kad tai pasakā skaitījām un beidzot saskaitījām, ja nopietni noteikti, ka 10 miljoniem pasažierim atvainojas, vajadzēja būt Rīgas ostā noteikti jau kāds pāris gads atpakaļ, bet skaidrs, ka Covid pandēmija visu šo te situāciju kardināli pamainīja, bet jā, pēc šīs te skaitīšanas nonācam, ka šim pasažierim jābūt ir šogad, un tā sakrīt, ka šis pasažieris bija jā, uz šī te lielā fantastiskā kuģa, kas īstenībā redzams joprojām aiz jums fonu bildē, viņš joprojām Rīgas ostā. Tā ir pasažieri no Vācijas, no Bavārijas ar savu ģimeni, un jā, bijām ostā, sarīkojām gan kuģim, gan arī pasažieri ģimenēm, pasažierim pārsteigumu tādu, kas paliks atmiņā no Rīgas, speciāli, tad, kas attiecās uz kuģi, saorganizējām nelielu koncertu ar grupas da Gamma piedalīšanos. Bija arī pilsētas mērs Staķkungs, valdes priekšsēdētājs Zepkungs, tā kā sveicām gan kuģi, gan pasažieris, tā kā es teiktu, ka tāds nebijis pasākums arī Rīgas pasažieru ostā, jo pamatā, protams, tas saistās, kruīzes saistās ar ekskursijām un autobusiem, bet nu, šoreiz bija mazliet savādāk. Tā kā centāmies radīt šo te atmosfēru gan šim te īpašajam pasažierim, gan arī pašam kuģim kopumā. Jā, nu skaidrs notikums godam nosvināts, bet kā kopumā šis gads izskatās Rīgas ostai un tā pārvadājuma sezona? Jūs jau minējāt Covidu, kas, protams, vairākus gadus jau tos plānus izjaudz, bet tieši šajā brīdī vai tas skats atkal sāk virzīties pozitīvā virzienā? Es ceru, ka jā, protams, izaicinājumi nav palikuši mazāki. Ja mēs skatāmies pašu kruīzes sezonu, protams, viņa atsākusies ar pēc Covid ar jaunu jaudu. Kā jūs jau minējāt, šogad šī sezonā, tas būtu augusts, septembris, ieskaitot Rīgas ostā varētu apmeklēt vairāk kā 100 kruīzu kuģi. Tas būs, ja tas tā būs galā, tad tas būs lielākais skaits, kāds Rīgas ostā vienas sezonas laikā pasažieru kuģi ir apmeklējuši. Es teiktu, ka tas ir gan puses ostai, neizbēgam, bet arī pilsētai un turismu industrijai. Te gan jāatzīst, ka joprojām pašu ceļotāju vēlmi ir tomēr diezgan joprojām piesardzīgi. Tad kuģu piepildījums ir apmēram 50-60%. Tas ir gan saistīts joprojām ar Covid protokoliem, kur tiek ievērot uz kuģiem, gan, protams, arī ar kardarbību Ukrainā, jo teiksim, cilvēki vēlmi ceļot uz reģionu, kas atrodas vai pieguļ gan Baltkrievijai, Krievijai, gan Ukrainai, joprojām ir diezgan tāda rezervēta. Nu, tas īstenībā ir stāsts arī par jūs pieminotais Ukrainu. Tā sezona ir, es teiktu, ļoti labi, un turistu pienesums arī Rīgas pilsētā, Rīgas turismu nozarei ir ievērojams. Bet jūs pieminējāt arī Ukrainas kara darbību, tas bez šobām arī, kā mēs zinām, ir cieši saistīts ar prāmju satiksmi starp Rīgu un Stokholmu, kad Silvija Lēna attiecīgies un Tallink prāmi tika izmantoti Ukrainas bēgļu izmitināšanai. Kā ir ar regulārajām prāmju līnijām un to pienākšanu? Vai tiešām tagad tas fokus ir vairāk uz lielajiem šiem te grandiem, kādu mēs arī fonā bildē redzam, uz kruīzniekiem, kruīzkuģiem, vai tomēr regulārās līnijas arī plānots kādā veidā virzīt, celt, attīstīt, pilnveidot? Nē, protams, ka nē. Ja mēs skatāmies par regulāro satiksmi īstenībā, tā ir, manuprāt, ļoti būtiski. Diemžēl Tallink kompānija pieņem lēmumu, ka viņš šogad pārvadājums neatsāks. Tātad iznomājot attiecīgi šos te prāmes vai dodot iespēju viņus izmantot Igaunijas valdībai un attiecīgi
šie te prāmi tiek izmantot kā viesnīcas ukraiņu bēgļu izmītināšanai. Patreiz šis te fokus paliek uz nākošo gadu, uz nākošo sezonu, visticamākais pavasari. Tādas stingras vai papīra vienošanās mums ar Tallink nav. Līdz ar to mēs diskutējam un skatāmies arī uz citām kompānijām, bet jebkurā gadījumā, protams, mēs ceram, ka Tallinks nākošā gada sezonā vai atsāks šos regulāros pārvadājumus uz Stokholmu. Rīga ir viena no Baltijas jūras valsts galvaspilsētām, tad ostas pilsēta, un noteikti, ka regulārie prāmu satiksēm mums jābūt īstenībā pandēmijas laiks, un arī Tallinks notestē to, ka ir iespējams vairāk pa vienu virzienu, tad arī es uzskatu, ka Rīga Helsinki ir perspektīvas virziens, un tas ir viens no tām, viena no tām stratēģijām, pie kā Rīgas brīvās pārvalde arī darbosies. Viena no niansēm, protams, ir jauna pasažieru apkalpošanas infrastruktūra. Viņi nebūs nākošu gadu vai nebūs pēc pusotru gadu, bet šobrīd aktīvi strādājot, es domāju, ka apmēram 4-5 gadu laikā mēs varētu nonākt pie pilnīgi jaunas pasažieru apkalpošanas infrastruktūras Rīgas ostā. Tas gan būs mazliet tālāk uz eksporta ostas pusi, bet jebkurā gadījumā Rīgas pilsēta un Latvija to noteikti ir pelnījusi. Tagad tas ir viens no tādiem mūsu strateģiskajiem uzdevumiem, un, protams, ir jābūt regulārai prāmu satiksmē. Kruīzes, kā es vienmēr saku, ir tāda odziņa uz kūkst, bet arī no pasažieru pienesuma viedokļa, ja mēs skatāmies no visiem šiem 10 miljoniem, protams, lielākā daļa ir regulāro prāmu.